Eksāmenu sekmīgai nokārtošanai 9. klašu skolēniem šogad pietiks ar 10% pareizu atbilžu, kā tas bija pērn, tā šodien lēmus valdība. Šādu lēmumu izglītības ministrija virzīja, balstoties uz pagājušā gada eksāmenu rezultātiem un bažām, ka paaugstinot prasības varētu vēl vairāk pieaugt eksāmenos izkritušo skolēnu skaits. Šāds lēmums pieņemts neilgi pirms centralizēto eksāmenu sesijas sākuma. Saistībā ar gaidāmo skolu tīkla reformu un ieceru uzlabot izglītības kvalitāti, Latvijas televīzija analizējusi pagājušā gada 9. Klašu eksāmenu rezultātus un to, kādi tie ir skolēnu skaita ziņā mazākās un arī lielākās skolās. Izvērtējot pagājušā gada eksāmenu rezultātus, iezīmēs tendence, ka labāku sniegumu uzrāda skolēnu skaita ziņā lielākas skolas. Šonedēļ devāmies uz trim mazajām skolām, kurās eksāmenu rezultāti īpaši izceļas uz citu skolu fonu un arī kopējām tendencēm. Par visu vairāk gatavu pastāstīt Vita Anstrate. Labvakar! Skolēni šonedēļ saņēma apstiprinājumu droši vien gaidītajai ziņai par to, ka prasības eksāmenu nokārtošanai pamatskolas beigās šogad nepieaugs un tās saglabās tādas pašas kā pērn. Pagaidām aizvien gan nav vēl skaidrs, cik raiti virzīsies skolu tīkla kārtošana un pārējo uz jauno finansēšanas modeli. Iepazīstoties ar trīs obligāto centralizēto eksāmenu rezultātiem beidzot pamatskolu pērn, iezīmēs tāda tendence, ka pilnīgi visos trīs priekšmetos latviešu valodā, angļu valodā un matemātikā skolās, kur ir lielākas mācību klases, arī eksāmenu rezultāti ir labāki. Atgādināšu, ka pērn pirmo reizi 9. Klašu beidzēji lika centralizētos eksāmenus pirms tam esošo valsts pārbaudas darbu vietā. Un tie organizēti ar mērķi gūt objektīvu pārskatu pār skolēnu sniegumu un zināšanām visā valstī. Un lūk dati. Mēs redzam, ka latviešu valodas eksāmenā valstī vidējais rādītājs pirms gada bija 58%, un mēs salīdzinājām vidējos rezultātus skolas iedalot grupās pēc eksāmenu kārtotāju skaita līdz 20 kārtotājiem, no 21 līdz 99 kārtotājiem un visbeidzot lielās skolas, kurās eksāmenu kārtotāju skaits bija virs 100 skolēniem. Un redzam, jo vairāk skolēnu, jo augstāki sasniegumi. Skolās ar 100 un vairāk kārtotājiem vidējie sasniegumi ir pat virs vidējā vērtējuma valsts līmenī. Vēl uzskatāmāk ir šī tendence, ja paraugāmies uz rezultātiem angļu valodas eksāmenā. Šajā eksāmenā valstī vidēji vislabākie sasniegumi virs 60%. Skolas, kurās eksāmenu kārtoja samērā maz bērnu, vidēji rādītāji ir pats sliktāki nekā valstī vidēji, bet skolās ar daudziem kārtotājiem virs 100 eksāmena rezultāts pat ļoti labs, vidēji 74,42%. Un visbeidzot matemātika. Katru gadu lielākais klupšanas akmens pērn visvairāk skolēnu palika bez atestātiem tieši matemātikas dēļ, un tā tas ir gadu no gada. Matemātikā vidējais rezultāts valstī 2023. Gadā 50,5%, mazajās skolās ap 40%, bet lielajās skolās ar 100 un vairāk kārtotājiem 58,5%. Lūk, šeit arī mācību iestādes, kurās eksāmenu rezultāti matemātikā bijuši vissliktākie. Augšā redzam vidējo rezultātu, bet stabiņā iekšā, cik skolēni kārtoja šajās skolās eksāmenu un līderi netajā labākajā nozīmē ir Kalnciema pagasta pamatskola ar vidējo vērtējumu 7,3% un arī mazkārtotāji tikai 3. Tātad šajā skolā vidēji tas rezultāts bija nesekmīgs un jau teicu, ka kārtotājs skaits bija tikai 3 skolēni. Vienai skolniecei gan šo eksāmenu izdevās nolikt un viņa vienīgā no klases saņēma dokumentu par iegūtu pamatizglītību. Arī citās skolās, kur rezultāti ir sliktāki, eksāmenu lika samērā maz skolēnu ar 2 izņēmumiem. Arī angļu valodā Kalnciema pagasta pamatskola ar 3 kārtotājiem ierindojas otrajā netajā labākajā vietā ar 13% vidējo rādītāju uzreiz aiz Daugavpils 11. Pamatskolas. Un mēs varam redzēt, ka Latgales pusē angļu valodā kopumā sniegums ir zemāks. Vienīgi latviešu valodā Kalnciema pagasta pamatskolas skolēniem ir veicies labāk un viņi nav starp skolām ar sliktākajiem rezultātiem.
Savukārt labākos rezultātus matemātikā uzrāda trīs lielās valsts gimnāzijas Rīgā ar 119, 88 un 84 skolēniem. Ja vidēji valstī bija 50,5%, tad te jau ļoti, ļoti augsti sasniegumi, bet ir arī kāds izņēmums. Interesanti, ka Sēces pamatskola ar 6 skolēniem ierindojas valstī starp pašām labākajām skolām, ieņemot augsto 8. Vietu. Tur vidējais rezultāts ir 78,3%. Jā, un tas ļāvšai skolā ierindoties starp Rīgas 49. Vidusskolu un Cēsu valsts ģimnāziju. Un tas ir krietni virs vidējā rezultāta valstī. 8. Labākais rezultāts. Bet šeit redzama angļu valoda. Top 3 ir Rīgas valsts 1. Un 2. Ģimnāzija Āgens Kalna valsts ģimnāzija. Kārtotājs skaits no 88 līdz 120. Un arī vēl kāds izņēmums, līdzīgi kā Sēces pamatskola, tad arī Jumpravas pamatskola ir ar 8 kārtotājiem vidēji angļu valodu pēr nolikusi uz 86,4%, kas ir ļoti labi. Tā tad ir arī izņēmumi, bet tendence diezgan skaidra. Šonedēļ devos uz šīm mazajām skolām, lai skaidrotu vairāk. Sameklēsim, jā. Eksāmena. Angļu valodas skolotāja Mirdza Kukula jau sākusi gatavot skolēnus šī gada centralizētajam eksāmenam, kas notiks maija beigās. Tieši Kukulas 8 skolēniem pagājušajā gadā izdevies uzrādīt augstus sasniegumus eksāmenā. Es domāju, ka ir augstprātīgi apgalvot, ka mazās skolās nevar sasniegt labu kvalitāti, jo svarīga ir vairāku apstākļu sakritība. Ja ir ģimenes, kurās izglītība ir vērtīga, vērtība, un ja viņi, ja bērni nāk regulāri uz skolu un ir vairāk vai mazāk motivēti, tad jau tas rezultāts arī atnāk. Un par pagājušā gada klasi es varu teikt tikai tos labākos vārdus. Arī latviešu valodā pagājušā gada Jumpravas pamatskolas absolventu klase uzrādīja krietni augstākus rezultātus nekā valstī vidēji. Un latviešu valodas skolotāji uzsver to pašu. Pērn paveicies ar skolēniem un viņu vēlmi mācīties un ieguldīto darbu. Viss ir atkarīgs, protams, no klases sastāva. Un tas, cik lasa, cik interesējas par kaut ko papildus. Jo es domāju, ka mūsdienās ir tā, ka angļu valoda ir priekšgalā. Ģimnāzijas un citas lielās vidusskolas ik gadu ir sasniegumu ziņā priekšā lauku skolām, jo tās atlasa labākos skolēnus. Un tas, kā uzsver Jumpravā, ir zināms garants tam, ka rezultāti būs labi. Protams, to rezultāts var sasniegt lielāks, jo tur var būt lielākā bērnu konkurence. Ja bērnu klasē tur būs 30, tad tur var būt tās kādi 10, kam mācību rezultāti būs no 7 līdz 10. Ja lauku skolās šie te skaitļi proporcionāli, protams, mazāk klasē būs 2 vai 3 bērni, ja, kuriem būs šī te izcils sekmes. Pagājušais gads gan visticamāk varētu būt izņēmums, un Jumpravā ar piesardzību raugās uz to, kā veiksies šogad. Kāds jūs prognozes par šogad? Savādākas prognozes, savādākas, bet tie, kuri dara un cenšas, tiem viss būs kārtībā. Protams, skolotāji cenšas un dara visu un papildus konsultācijas un strādā ar bērniem individuāli, bet, nu, skatīsimies. Tā nesanāk. Matemātikas skolotājai Rasmai Akmenei ir 50 gadu pieredze skolotājas darbā. Pagājušajā gadā viņas mācītā 9. Klase matemātikas centralizētajā eksāmenā uzrādīja ļoti labus rezultātus, ieņemot 8. Vietu valstī. Labākie rezultāti ir tāpēc, kad bērni motivēti strādāt bija. Viņiem bija ļoti laba konkurence klasē, viņi sacentās. Tieši skolēnu pašu nopelni izceļ arī viņu, šo 5 puišu un vienas meitenes klases audzinātāju, kas ar lepnumu stāsta, Sēces pamatskolā pērn pilnīgi visos 3 centralizētajos eksāmenos iegūti augstāki vērtējumi nekā valstī vidēji. Visos eksāmenos virs 70% un 80%. Klases biedri cits citas sekmes pavilkuši uz augšu. Viņi tiešām mācījās sev. Nevis atzīmēm, nevis mammai, nevis kaut kam citu. Un mēs paši kolektīvā tā esam runājuši, nu, kur,
Nu, jebkura klase var būt ar tik izciliem rezultātiem? Īstenībā pagājušajā gadā tas bija tāds izmēģinājums pirmām kārtām, jo tie bija centralizēti eksāmeni. Mēs ļoti baidījāmies, mēs pat nedomājām, ka mums būs tik labi rezultāti. Saka skolas direktore. Uz ko jūs cerat šogad? Nu, cerēt jau ir vienmēr gribas cerēt. Nu, klase varbūt ir nedaudz vājāka. Es uzskatu, ka tas nav rādītājs, kad vai tā lielā skola vai mazā ir jābūt motivācijai. Un jābūt diviem, vienam, kurš māca un otram, kurš mācās. Un dodamies arī uz Kalnciema pagasta pamatskolu, kur atgādināšu matemātikā pērn vidējais rezultāts bija 7,3%, bet angļu valodā 13%. Skolēni, kas lika eksāmenus, tikai 3. Pagājušā gada eksāmena rezultāti nebija īsti labi, bet nu, tas ir tas, ka centralizētais eksāmens bija pirmo reizi. Ja, un otrkārt ir tas, ka pēc jauniem standartiem viņš tika sastādīts. Un vēl arī Covida laiks un attālinātās mācības. Tādus iemeslus sauc direktores vietniece. Skolotājs, kas mācīja šo klasi, skolā nesastopam, viņi tikai atbrauc uz stundām un aizbrauc. Viņi esot kompetenti un prasīgi. No trim klases biedriem skolu absolvēja tikai viena meitene. Abi puiši palikuši bez pamatizglītības. Viens ir ārzemēs, ja, un otrs ir pilngadīgs. Un sakarā ar to, ka viņš sākumā mēģināja mācīties, bet nu, es saprotu, tur tie ģimenes apstākļi ir tādi, ka viņš aizgāja strādāt, un darbu ar mācībām nevarēja apvienot, tāpēc viņš nu, labi nemācās. Uzrakstīja iesniegumu un aizgāja prom pats no skolas. Ja, tā kā abi nemācās. Šogad 9. Klasē šajā skolā mācās 17 skolēnu, kas ir vairāk nekā pērn. Tam, ka lielās skolas varētu piedāvāt labāku izglītību, šeit nepiekrīt. Un vēl būtu jābraukā. Reālā situācija tā ir Jelgava. Līdz Jelgavai ir nu, 40-50 minūšu brauciens. Ja? Tātad, lai 8 bērns, nu, protams, viņam jābūt pirms 8, tātad viņam ir jāizbrauc 7. Bet kvalitātes vārdā, labākas izglītības vārdā? Nu, es domāju, ka mums ir pietiekoši labi un zinoši skolotāji, ka mums arī tā kvalitāte varam uz vietas. Ja? Nav noteikti jābrauc uz citurieni. Tādi lūk viedokļi trim skolām. Politikas veidotāji izglītības ministrija par šādiem datiem nav pārsteigta un uzsver, ka par skolu tīkla sakārtošanu sarunas turpinās. Tāpat ministrijai ir plāns, kā palīdzēt izglītību tomēr iegūt tiem audzēkņiem, kas izkrituši kādā no eksāmeniem. Pērn izkrita 881 bērns. Kopumā pārdomas līdzīgas kā pašām skolām, svarīgi ir bērna vēlme mācīties, ģimenes attieksme un sadarbība ar pedagogu.